Kultūras mirkļu pietura. Jūnijā Rēzeknē viesojās delegācija no Lietuvas, kuri realitātē iepazina, kā norit gatavošanās Eiropas tautu festivālam, kas šogad notiks Rēzeknē no 24. līdz 31. jūlijam. 2017. gadā festivāls notiks Francijā, bet 2018. gadā tiek plānots Lietuvā. Kādus iespaidus guva kaimiņi lietuvieši, apskatot mūsu pilsētu, kā arī kādi pasākumi mūs sagaida festivālā laikā, zina stāstīt Rēzeknes pašvaldības aģentūras Rēzeknes kultūras un turisma centres direktore Jūlija Danilina. 21. jūnijā Rēzeknē viesojas Radvilišķi pilsētas, Lietuvas pilsētas mērs Antanas Cipononis un delegācija no Lietuvas, no pilsētas Radvilišķi. Un delegācijas pārstāvji bija kultūras pārvaldes vadītājiem, domes izpildu direktori un arī citi speciālisti. Un viņu mērķis bija iepazīt pilsētu, apmeklēt mūsu arī pilsētas domi, koncertzāli Gors un visas arī pārējās vietas, kur notiks Eiropas tautu festivāls. 2016. gadā Rēzeknē pilsētas svētku ietvaros mēs gaidām ļoti daudz viesu no 14 Eiropas valstīm, Eiropas Savienības valstīm. Dalībnieku skaits ir 500 cilvēki, un viņi visi būs ārzemnieki un festivāla dalībnieki. Tāpēc, organizējot festivālu, tas ir liels izaicinājums un jāatrisina dažādus jautājumus, un delegācijas vizītes mērķis bija tieši iepazīties ar sagatavošanas procesu, jo arī pilsēta Radvilišķi plāno rīkot festivālu Lietuvā un uzņemt visus tos ārzemniekus, festivāla dalībniekus savā pilsētā. Un šīs Eiropas tautu festivāls ir ceļojošs festivāls un katru gadu notiek citā valstī. Un kā mēs zinām, šogad pie mums Rēzeknē, bet nākamgad 2017. gadā plānots, ka festivāls notiks Francijā, un tad jau 2018. gadā tad Lietuvas pārstāvji plāno rīkot savā pilsētā. Pēc vizītes delegācijas pārstāvji saprata, ka, protams, ir daudz risku un problēmu organizējot festivālu, jo pasākums ir ļoti liels, ļoti plaša auditorija un jārisina virkni dažādu praktisku jautājumu saistītu ar dalībnieku izmitināšanu, logistika, ēdināšana, visi pasākumi, vietas, lai tas būtu droši, ērti un skaisti, un to visu ir jāparedz un jādara saulaicīgi. Redzot, kā tas notiek pie mums Rēzeknē, viņi palikuši tādi kā nedaudz mierīgāki un drošāki, pārliecinātāki, ka tiešām viņi grib šo festivālu pie sevis un ka viņi to visu pavilks un tiks galā ar visām tām problēmām, jo tas viss ir iespējams un to visu var atrisināt. Ja? It īpaši, ja mēs dalāmies pieredzē. Un mēs tā kā dalījāmies ar visu informāciju pēc iespējas, ko varējām, stāstījām, radījām, jo arī festivāla mērķis ir atbalstīt viens otru, cienīt citās kultūras un tautas un valstis. Un tāpēc es domāju, ka vizīte bija ļoti veiksmīga un mūs gaida ļoti veiksmīgs festivāls 2018. gadā Lietuvā. Nu, un atgādināšu, ka no 25. jūlijā līdz 31. jūlijam Rēzeknē notiks 2 starptautiskie festivāli. Viens no tiem ir Eiropas tautu festivāls un 8. starptautiskais etnofestivāls Gosti. Un nedēļas nogalē mēs svinēsim arī Rēzeknes pilsētas svētkos, piekdien, sestdien un svētdien. Organizēsim arī tradicionālus pasākumus, koncertus un, kā piemēram, viduslaiki Pilskalnā ar vēstures rekonstrukciju klubu piedalīšanos no dažādām valstīm. Būs kaujas, cīņas, viduslaiku mūzika, priekšnesumi, koncerti un arī svētdien, kā parasti, ģimeņu parāde, būs putu ballīte, dažāda veida pasākumi bērniem, izklaides interaktīva programma un 2 vērienīgie gājieni mūs gaida, atklājot Eiropas tautu festivālu pirmdien un arī noslēgumā pilsētas svētkos, kad piedalīsies
piedalīsies arī mūsu vietēji, visi kolektīvi, uzņēmēji, mūsu iedzīvotāji kopā ar 2 festivālu dalībniekiem piedalīsies vienā gājienā, un gājiens noslēgsies festivālā parkā, kur mēs arī dziedāsim Rēzeknes himnu Aminatas izpildījumā kopā ar mūsu vietējiem bērniem, Rēzeknes bērniem. Un tad mūs gaida šova programma, izklaidējošā un salūts. Ar programmu var iepazīties, droši vien mēs tuvāk svētkiem stāstīsim par katru pasākumu atsevišķi, bet gribu pateikt arī, ka Eiropas Tautu festivāla ietvaros katru darba dienu būs interesanta izklaidējošā programma, kad visi vietējie iedzīvotāji varēs vērot un piedalīties dažādos pasākumos, un tie ir sacensības, kulinārijas sacensības, sporta sacensības, eiro ciematiņš, kad katra valsts prezentē savu kultūru, savas tradīcijas, piedalās tādā izstāde, gada tirgu, kur ir iespēja arī degustēt tradicionālus ēdienus, iegādāties suvenīrus, parunāt ar tiem cilvēkiem, ar mūsu viesiem, jo arī festivāla mērķis ir komunikācijā, saskarsmē, starpkultūru. Šeit uz vietas Rēzeknē varēs mūsu vietēji baudīt dažādas valodas, dažādas kultūras, satikt šeit tik dažādu tautību, tik dažādu valstu pārstāvjus, iepazīt viņus, iegūt jaunus draugus, uzzināt daudz ko jaunu, pamēģināt iemācīties dažādas valodās un jauki pavadīt laiku kopā, jo šis festivāls ir tautu festivāls. Priekš festivāla dalībniekiem paredzētas dažādas aktivitātes, bet visur var piedalīties arī mūsu pilsētas viesi un rēzeknieši. Un katru dienu notiks dažādas sacensības, sporta sacensības, foto, mākslas sacensības, konkursi. Kultūras priekšnesumus radīs katra valsts vakaru koncertos festivāla parkā. Būs arī kulinārijas sacensības. Festivāla parkā katru dienu Eiropas Tautu festivāla dalībnieki gatavos savus tradicionālus ēdienus, būs iespēja novērtēt, degustēt. Būs arī ielu teātris, arī šeit pilsētas centrā, kad katru dienu kāda no valstīm radīs savu sagatavotu izrādi mūsu iedzīvotājiem. Un nedēļas laikā katru vakaru festivāla parkā mūs gaidīs vakara koncerti un uzstāsies dažādi mūsu Latvijas mākslinieki, gan no Latgales, gan arī viesi no Rīgas. Un pirmdien uzstāsies Roberto Meloni, kas arī būs gājienā un pasākumu vakara koncerta vadītājs, un grupa Muzika. Otrdien mūs izklaides grupa Jauna diena, un šīs vakars būs country mūzikas koncerts, veltīts country mūzikai vakars. Uzstāsies arī Mārtiņš Jātnieks. Trešdien mēs sagatavojam speciālu programmu visiem festivāla dalībniekiem, ārzemniekiem, un rīkosim latgaliešu danču vakaru kopā ar kapelu Dziga, deju kopu Dziga un kapelu Vadži, kā arī folkloras draugu kopa Vīteri. Tad visi kopā piedalīsies tādā kopējā pasākumā, kad arī ārzemnieki varēs dejot un piedalīties latgaliešu danču vakarā. Un jau 10. tad mūs izklaidēs etnoroka grupa Laimas muzikanti. Ceturtdien būs šlāgermūzikas vakars ar grupu Baltie lāči, un piekdien pie mums viesosies Justs Irmais, Eirovīzijas 2016 finālists. Un arī Pilskalnā būs koncerts, un mūs izklaidēs grupā Obskurus Orbis. Tad sestdien, pilsētas svētku kulminācijas diena, būs gājiens, noslēgsies festivāla parkā un uzstāsies priekš mums Aminata. Un tad speciāli sagatavota programma pasaules populārāko filmu un mūziku koncertšos. Tā nav dzīve, tas ir kino. Tad arī svētku salūts. Mēs gribētu aicināt aktīvi apmeklēt visus sagatavotus pasākumus, tīpaši Eiropas Tauta festivāla pasākumus un satikties ar festivāla dalībniekiem, jo viņi brauc uz Rēzekni un viņi ir atvērti un viņi gaida, kā viņi iepazīs jaunus cilvēkus, jaunus draugus un
viņi baudīs mūsu pilsētu, saskarsmi ar mūsu iedzīvotājiem, un tāpēc es domāju, ka šis festivāls ir īpašs ar to, ka festivālam ir īpaša tāda unikāla atmosfēra, ka mēs vienlaikus varam satikt tik dažādas kultūras, tik dažādus cilvēkus un komunicēt ar viņiem, pavadīt kopā brīnišķīgi laiku, ar viņiem runāt dažādās valodās, iepazīt citas kultūras. Tas viss notiks vienā mūsu nelielā pilsētā, un jūlijā beigās visiem ir vērts palikt Rēzeknē.